Re! Viss ēters ir te! Mākslas muzejā Rīgas birža izstāžu ciklā Āzijas mākslas skats skatām izstāde Latvijas un Japānas draudzības simtgada personības un dāvinājumi. Ekspozīcija iepazīstina ar Latvijas un Japānas divpusējo attiecību vēsturi un Latvijas Republikas pirmā diplomātiskā pārstāve Kobē Jāņa Andreja Ozoliņa darbību un diviem Japāņu mākslas dāvinājumiem muzejam. Izstāde aplūkoja mūsu kolēģi Ilze Strenge. Pirmo dāvinājumu – 10 figūriņas un slavenu japāņu mākslinieku darbu reprodukciju albumu pirms 100 gadiem 1921. Gadā Valsts mākslas muzejam no Japānas atsūtīja profesors Ozoliņš. 19 gadu vecumā devies studēt uz Kalifornijas universitāti filozofiju. Viņš ir pabeidzis un tad nokļuvis Japānā 23 gadu vecumā kā pedagogs. Un no 1920. Gada ir pārstāvējis jauno Latvijas valsti kā konsulārais aģents Kobē. Izstādes identitāte ņemta no tradicionālās japāņu obī jostas, kura veidota ziedu rakstā. Un krizantēmai japāņu kultūrā ir liela nozīme. Te var redzēt centrālā krizantēma, simbolizē skaistumu, atjaunotni un ilgu mūžu. Krizantēmas zieds ir arī imperatori ģērbonī, un te pie sienas Japānas pārstāvniecības Latvijā 1937. Gada zīmogs. Un uz tā zīmoga jūs arī redzat krizantēmas ziedu tieši tāpat kā šeit uz obī. Skulptūriņas ar japāņu dievībām ir lielā vērtē arī šodienas tautas tradīcijās. Ziemassvētku laikā vēl tagad japāņi zemes pilvena paliekot vienu no 7 laimes dievībām. Džorodžinu, gudrības un ilga mūža dievību, arī Daiko Kutenu, bagātības un labklājības dievību. Trešais, Hotei, ir laimes un labklājības dievība, arī bērnu aizstāvis, lielu vēderu un maisu auduma, kas ir pilns ar bagātību. Pēc 100 gadiem Japāns ārkārtējā un pilnvarotā vēstnieka Latvijā Kunze Toshie Kawaguchi muzejam uzdāvināja tradicionālo japāņu tērpu kimono un tās sastāvdaļas obi jostas. Uz vienas obi attēlots tāds geometrisks ornaments, tur ļoti skaists baltā fonā tāds zelta raksts, ko veido manji zīmes savītas, kas ir pamatā ugunskrusts. Par Āzijas mākslas neparastumu un dāvinājumiem 16. Decembrī būs arī lekcija. Bet izstāde Mākslas muzejā Rīgas virža aplūkojuma līdz janvāra beigām. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.